Ja mēs runājam par mākslinieku Johanu Valteru, tad viņš pārstāv šo lielisko trijotni, kas stāv pie Latvijas nacionālās mākslas veidošanās šūpuļa. Tātad Rozentāls, Valters un Purvīts. Un tie ir tie trīs pīlāri, uz kuriem aug un stabilizējās visas nākamās jau arī paaudzes. Vācu valoda viņam ir dzimtā, mātes valoda arī burtiskā nozīmē Muttersprache, jo māte ir vācieta un tēvs vāciešos ieprecējies tādā vācu vidē. Ieaudzis Jelgavnieks no pēc izcelsmes no Dobeles apkaimes, iepriekšējās paudzēs no zemniekiem, bet viņa ģimene piederēja tādām Jelgavas vācu aprindām. Savukārt latviešu valodu viņš uztvēra kā dzimtenes valodu. Tā arī kaut kur viņa rakstos parādās Heimatsprache, dzimtenes valoda, nevis dzimtā, bet dzimtenes. Viņš bija audzis šajā virslāņu kultūrā un viņš apmeklēja tādu vietu jau šo reālu skolu. Viņš bija jau studējis kaut kādā mērā zīmēšanu pie Vīsnera. Viņam bija stundas pie Juliusa Deiringa. Turpat Deirings bija svarīga figūra Jelgavas mākslas un kultūras dzīvē. Tā kā viņš bija iesaistīts un ceļš kaut kādā mērā uz akadēmiju varēja būt diezgan tāds likumsakarīgs, jā, loģisks faktiski. Nu, protams, tas nozīmē, ka viņam bija spējas zīmēšanā un attiecīgi tēlotājā mākslā. Lielu lomu spēlēja arī topošie mākslinieki, ar ko viņš akadēmijā satikās. Tas noteikti ir mazliet citādi, nekā tas būtu bijis Štiglica skolā. Un kaut vai tas, ka viņi kopā ar Purvīti, ne tikai studēja, viņi abi reizē gleznoja diplomu darbus Jelgavā. Un tā vide, kurā viņš bija un no kuras viņš arī nāca, es domāju, tas atstāja iespēju uz visu atlikušo dzīvi, jo atšķirībā var būt no daudziem tālaika māksliniekiem. Viņam bija šī iespēja, nu, tomēr tiešām uzreiz, ja tā var sacīt uzreiz, nonākt tādā īstā mākslas vidē. Viņam bija Jelgavā studija, tepat netālu, gluži pilsētas centrā, tur, kur tagad ir autoosta. Tajā rajonā Valteram bija studija un viens no viņa audzēkņiem bija arī Ģedards Elijass. Un Vitbergs un vispār, es domāju, ka šie puiši tādu īstu glezniecību varbūt arī teju pirmo reizi tur ieraudzīja pie viņa. Un beigās viņš jau ir arī muzikāls cilvēks, un tā viņa darbnīca vai salons jau bija Jelgavā ļoti labi pazīstama. Tādā kultūras jomā, es domāju, viņš vispār ir daudz darījis, varbūt radinādams arī Jelgavas sabiedrību pie tādas salona, varētu tā teikt. Atcīmredzot, viņam bija tādas labas komunikācijas spējas ar cilvēkiem. Viņam bija atcīmredzot šarms, kā to saka. Šis šarms kaut kādā mērā nodrošināja arī viņa pastāvīgo šo studentu un arī šo jauno studējošo gleznotāju kolektīvu, kas ap viņu veidojās vienmēr. Viņš bija tāds šarmētājs, tā varētu teikt. Valters pēc 1905. Gada notikumiem un pēc visām šīm te, kā saka, peripetijām ar latviešu kultūras darbinieku šo petīciju Krievijas caram, ar parakstīšanu, neparakstīšanu un ar zināmām domstarpībām, kas izveidojās vietējā sabiedrībā. Johans Valters dodas prom no Latvijas
un viņš apmetas Vācijā. Uz Vāciju patiesībā viņu uzaicināja doties cits Kurzemes izcelsmes mākslinieks, mužnieks Pauls von Schlippenbachs, kas pieguvis arī juristu izglītību, taču jau darbu dzīvoja Dresdenē un tur strādāja kā mākslinieks. Viņš bija redzējis Valtera darbu vai darbus vienā no Berlīnas secesijas izstādēm 20. Gadsimta sākumā un personīgi viņu nepazīdams uzaicināja doties uz turieni. Šis aicinājums Valters sasniedza acīm redzot 5. Gadā, brīdī, kad tiešām bija jādomā, kā būt, kā iztikt, un viņš to pieņēma. Un tad 6. Gada februārī jau kļuva par Dresdenieti. Ilgus gadus Latvijā bija pieņemts domāt uz nezināšanu un nezināšanas un aizspriedumu pamatu. Protams, ka Valters devās svešumā, kur cieta milzīgas grūtības un vairs kā mākslinieks nespēja realizēties. Notika pilnīgi pretējais, jau pāris mēnešus pēc aizbraukšanas viņš tur sarīkoja plašu personālu izstādi, par kuru bija zināms jau aizbraukšanas brīdī. Tā bija iekļauta Richter salona plānos. Tā sekoja daudzas citas, izveidojās jauns audzēkņu loks, pēc tam daļa no tiem arī sekoja viņam uz Berlīni. Un Vācijā viņu patiesībā šobrīd vairāk, pat vismaz ilgus gadus vairāk zināja kā karizmātisku pedagogu, dažādu mākslinieku biogrāfijās, īsti līdz galam neapzinoties, ka viņš pats varbūt bija vēl ievērojamāks mākslinieks. Es domāju, ka tas daudziem no inteliģences pārstāvjiem bija tāds skarbs trieciens. Jo tas ļoti daudz ko iedragāja, gan ne tikai uzskatos un tādā, varbūt, tās sabiedrības redzējumā, bet tieši tajā mākslinieka tādas trausles dvēseles. Un tad, kad tu nonāci tādā situācijā, kaut gan tieši jau tas viņu neskāra, ja? Bet vienalga, un tas, es domāju, ka tas noteikti nodara ļoti lielu postu. Vācijā viņš nonāk šajā jaunajā tādā mākslas kustības ietekmē, ja šīs vācu ekspresionisma ietekmē viņš nonāk. Un es gribētu teikt, ka viņam šīs vācu ekspresionismas manā skatījumā ir ļoti organiski kaut kā. Viņš to pieņem, bet, protams, viņam šīs ekspresionismas nav tik izaicinošs, varbūt pat brutāls, vai kā tas tomēr ir vācu glezniecībā, mēs to redzam, bet viņš nāk ar šo savu to ļoti harmonizējošo un tādu ļoti delikāto, es gribētu teikt, arī skatu uz to, ko viņš ataino, un tikai, teiksim, tai mākslinieciskajā formā, tai krāsu salikumā, triepienā, un viss tad mēs redzam šo te ekspresionisma ietekmi. Viņš ir mākslinieks, kas kaut ko saglabā arī no gadsimta mīļas, no šī savas sākotnējā posma. Es pat gribētu nosaukt viņu kā tādu nionšu mākslinieku. Viņš ir izsmalcināts, gleznotājs. Viņš nav tās varbūt tik ļoti robusti, vitāls un satriecošs, ja, kāds varbūt kāds cits. Bet viņam ir šī nionšu vērtība. Tās tādas krāsu harmonizācijas vērtības, kas viņam parādījās ap 1900. Gadu, ko viņš tas vēl kopa. Vienalga, vai tas ir attiecis uz viņa impresionismu darbiem vai šiem postimpresionistiskiem darbiem, tas parādās arī vēlāk. 6. Gadā aizbraucis kā Johans Valters no šejienes. Viņš jau ļoti drīz sāk parakstīt savus darbus un parādīties atklātībā ar dubultu uzvārdu Valters Kūraus, Valter Kūrau. Un Kūraus ir viņa mātes uzvārds, ko viņš pievieno savam Valteram no vienas puses mātes piemiņai, no otras puses, lai atšķirtos no daudziem Valteriem.
Ja mēs salīdzinām, teiksim, divus māksliniekus, Jānis Rozentāls un Johans Valters, ja mēs salīdzinām divus diplomdarbus, 1894. Gadā ir Rozentāla diplomdarbs no baznīcas. Ja? Tur mēs redzam, ka māksliniekam ir konkrēts uzdevums. Ir konkrēts uzdevums tātad parādīt šo cilvēku plūsmu, visu tātad šis realistiskais, teiksim, tāds sadzīves ainas gleznojums. 3 gadi šķir Valtera diplomdarbu, kas ir gleznots tātad 1897. Gadā Jelgavas tirgus laukums. Milzīga kompozīcija, visa pielieta ar saules gaismu, ar tātad šīm te gaismēnu niansēm veidota šī kompozīcija. Tad mēs redzam, ka ir divi mākslinieki, kuriem ir pilnīgi cita pieeja, dažāda pieeja, kur ir Rozentāls, kur viņam uzmanības centrā ir šis cilvēks, un cilvēka, tātad cilvēks ar savu raksturojumu, konkrētām personas un tā tālāk. Un Valters, kurš gan arī glezno šajā darbā, viņš attēlo konkrētas, teiksim, šīs divas dāmas ir konkrētas personas, bet viņam šo cilvēku, teiksim, raksturi vai būtība nav nozīmīga un nav svarīga. Viņam ir viss šī atmosfēra, viss tas, kas ir, teiksim, apkārt, ja? Viss šīs gaismas ēnas un saules gaismas, viss tā kustība, kas parādās gleznā. Viņš ir centies atveidot Jelgavas tirgus laukumu diezgan pat precīzi. Tā kā, protams, gleznieciskiem līdzekļiem, bet ņemot vērā to, ka Jelgava ir zudusi senā Jelgava, tad arī to var izmantot, lai atpazītu daudzas lietas. Un tur viņš ir iemūžinājis arī savu nākamo kundzi un purvīšu. Tā kā šī glezna ir arī kultūra vēsturiski visnotaļ. Vēlākos gados Dresdenes periodā no tādām vērienīgām sadzīviskām kompozīcijām viņš attālinās, un viņu vairāk interesē ritmes, noskaņa, kopiespaids, tāda iespaida pārtapšana melodijā un koku motīvi, meža motīvi, tam, protams, ļoti rosinoši. Tas ir arī tāds interesants caurvību motīvs, jo pēc tāda Dresdenes pārtraukuma koku tēli un tāds meža koptēls atgriežas atkal Valtera glezniecībā 20. gados. 20. gados viņam top stumbri un lapotnes, ekspresīvas eglas, dziestošie ritmi, kur viņš jau pilnīgi citā stilistikā, bet atkal atgriežas pie tās ritmu melodijas, kas viņu ir fascinējusi meža ainavās. Viņš nenoliedzam ir viens no teiksim, tiem zīmīgākajiem blakus Rozentālam, zīmīgākajiem simbolismu pārstāvjiem. Gan ar savu šo ļoti lirisko, ļoti klusināto tādu, teiksim, dabas izjūtu un dabas to tēlainību, kādu viņš sniedz, kas vairāk tās, teiksim, viņš runā par dabu tādā simbolu valodā. Tas ir tās periods, kad viņš jau faktiski no impresionisma sāka iekāpt tas augtajā postimpresionismā, kad vairs nebija tik svarīgi šie vizuālie optiskie iespaidi, jā, tāds iespaidu estētika, un bija svarīgs jokokās tāds vispārinošs tēlu veidojums, jā. Un attiecīgi arī forma, protams, jā. Es pat gribētu teikt, ka priekš paša Valtera tas ir arī tāds sava veida, it kā tāds tā kā izņēmums gandrīz vai viņa arī darbībā, jo tas darbs ir ļoti
iekšēji dramatisks. Un ir tāds sajūta, ka tieši konkrēti šajā darbā, nu, kad franču speciālisti Orsē muzejā saskatīja tieši varbūt šo simbolismu, lielāko tādu dramatismu, kas ir, saskatīja to iekšējo slēpto to būtību, kas ir to nemieru, to noslēpumainību arī savu veidu. Jo tā meitene skatās uz mums, ja? Bet tai pašā laikā ir tāda sajūta, ka viņa no vienas puses cieši ieskatās mums acīs, bet tai pašā laikā tas acu skatiens it kā ir tāds pārpasaulīgs. It kā liekas, ka viņa redz kaut ko tādu, ko mums nav lemts ieraudzīt. Mēs varam daļai iztēloties, ko viņi dzird, tēvu pļaujam, varbūt arī negaistojamies. Un šajā darbā ir tāda īpatnēja akustiska spriedze, kas veidojas arī tādās smalkās attiecībās starp gan šiem krāsu laukumiem, gan plakni un telpu, kas attālumu, kas ir nojaušams. Jūs redzat, kā tā mazā apkaklīta un tēva roka ir vienāda izmēra. Un tad uzreiz mēs redzam, ka tur ir dziļums, bet citādi tas ir risināts plaknē. Un savukārt tas meitenes siluets vienlaikus iezīmējas uz druvas fona un tajā pašā laikā saug ar to meža siluetu, kas tā kā izplēš paplašina to kā tādus spārnus. Tieši Johans Valters, nu, šādā veidā, radot vienai izstādei, radot šādu te zīmi, nu, man liekas, ka ir parādījies ļoti, ļoti, teiksim, tādā interesantā pagriezienā, rakursā, kā varbūt mēs agrāk pat uz Valteru nemaz neskatījāmies. '33. Gadā, īspēc Valteru nāves, par viņu piemiņas izstādi, žurnālā Weltkunst Vācijā rakstīja tāds mākslas kritiķis Kurts Kuzenbergs. Viņa kopvērtējums, iepazīstot Valtera glezniecību piemiņas izstādē, kur, protams, dominēja Vācijas laika darbi, bija tāds, ka domājošs un neatlaidīgs gleznotājs soli pa solim radīs skaidru un pabeigtu priekšstatu pasauli, kuras izteiksmība saviļņo katru redzīgu aci. Viņa centiena galvenais objekts bija krāsa, kā izteiksmes līdzeklis. Viņa ritmiski plūstošo kompozīciju skanīgā un bagātīgā krāsainība vācu glezniecībā ir neierasta. Savā garīgajā stājā Valters Kūravs ir radniecīgs tilta māksliniekiem. Šī gleznotāja Noldis vienaudža veikumu nākotnē minējas kopsakarā ar viņiem. Nu, tāds paredzējums, kas drīz vien piepildījās tādā apvērstā, iecerēja pretējā veidā, jo tāpat kā tilta mākslinieka darbs, arī vienu Valtera darbu izstādīja izvirtušās mākslas izstādē pirmajā versijā Dresdenē 33. Gadā. Un tas bija tāds likteņa paradoks, ka šī izvirtušās mākslas izstāde notika vienlaikus ar Valtera piemiņas izstādi Dresdenē. Un, nu, tāds pārmaiņu brīdis, kad vēl daudz kas ir iespējams, un žurnālisti to pamana, un viņi vēl mēģina to attaisnot. Un, protams, ka mēs varētu vēlēties un cerēt, ka arī Valters kādreiz varētu tādā kanoniskā Eiropas mākslas kopainā ar vien vairāk iesakņoties kā daudziem saviem laikabiedriem līdzvērtīga personība. Valters, man liekas, ir tas suģistējošais mākslinieks, kura darbi, nu, teiksim, tiešām pievelk skatienu, kā jūs sakat, jo viņš ir noskaņmākslinieks, viņš ir brīnišķīgs kolorists. Viņš tiek dēvēts par latviešu mākslās, nu, teiksim, savā laikā ir ticis dēvēts par vienu no labākajiem un niansētākajiem, smalkākajiem koloristiem. No vienas puses viņš bija mākslinieks, nu, praktiķis, kas vienkārši daudz strādāja gleznoja un atrada kaut ko savā tādā praksē, bet bija šī domātāja puse, jā. Tas ir zīmīgs tās savienojums. Mākslinieki nevienmēr tādi ir, jā. Valtera māksla man ļoti imponē, laikam visvairāk no visiem šiem mūsu trijiem
trīs dižgariem purvīša Rozenta Valtera, jo, nu, protams, ka tas ir saistīts ar viņa noskaņu, viņa tāda ir tāda eleganta, lakoniska, arī tas ritms ir tāds lieks un tāds labskanīgs, bet tā izsverot vienkārši tā pragmatiska prātu, viņš savā mākslā aizgāja vis tālāk, nu, ja tādu terminu vispār par mākslu var teikt, šo te mākslas vēstures kontekstā, ja, no 19. Gadsimta beigu realismu līdz pat darbiem, kas nu, tā pauž tādu interesi par ekspresionismu. Ja. Tas tāds, nu, tas ceļš bija viņa diezgan tāls. Priekš Latvijas mākslinieku, Latvijas izcelsmes mākslinieku, nu, tas ir tāds ievarams sasniegums, kas apliecina tādu, nu, sasaukšanos ar mākslas vēstures attīstības gaitu.